Čau, čau! Laipni lūgti manā izšūšanas stūrītī. Šodien es jums pastāstīšu, kas ir nepieciešams, ja jūs vēlaties sākt izšūt ar šujmašīnu. Agrāk tātad mums daudzas lietas mēs izšuvām ar roku, un tagad tās lietas mēs varam izšūt ar šujmašīnu. Un kas ir nepieciešams? Pirmām kārtām ir nepieciešama šujmašīna. Par šujmašīnām. Tātad šujmašīnas var būt divu veidu. Var būt tikai izšūšanas mašīnas un var būt kombinētās šūšanas, izšūšanas mašīnas. Šai te šujmašīnai, kas ir man, tā ir tikai izšūšanas mašīna. Tai komplektā nāk uzreiz izšūšanas bloks. Bez šī te izšūšanas bloka neko jūs nevarēsiet izdarīt. Tātad kombinētajām šūšanas, izšūšanas mašīnām šis bloks bieži ir jāpērk atsevišķi. Ar to ir jārēķinās. Bet ja jūs vēlēsieties izšūt tikai varbūt kādas dažas reizes mēnesī, šis variants jūs varbūt arī apmierinās, ka jūs vispirmām kārtām šujat ar šujmašīnu, un tad, kad ir nepieciešams, jūs šujmašīnu uzstādat uz izšūšanas funkciju, pievienojat šo te bloku un izšujat. Runājot tieši par pašām šujmašīnām, es jums ieteiktu pievērst uzmanību, cik ir advancēta pati mašīna, cik daudz mēs varam izdarīt šujmašīnā ar izšūšanas dizainu, kā mēs viņu varam pagrozīt, pārvirzīt, kaut kur nokopēt. Tātad tās ir tās lietas, kas palīdz izšūšanas procesā. Cik ir ērti strādāt, vai visu var izdarīt ekrānā, vai tomēr ir jādara ar pogām. Nākamā lieta, kam vajadzētu pievērst uzmanību, ir tas, cik lielus tātad dizains jūs vēlēsieties izšūt. Tātad ir jāpievērš uzmanība izšūšanas rāmjiem. Izšūšanas rāmjiem, tātad parādīšu izšūšanas rāmi, kas nāk mašīnai komplektā. Pievērsiet uzmanību, cik tie ir lieli. Ja šis rāmis būs, piemēram, kaut kādi 10 cm reiz 10 cm, tas būs ļoti maziņš rāmis, jūs varbūt viņā neko neizšūsiet. Ir tādas mašīnas, kuri ir tikai varbūt tā šāda veida rāmis maziņš, un tātad tur varbūt kādu burtu jūs varēsiet izšūt un neko vairāk. Ja jūs tas apmierina, tad viss ir kārtībā. Bet ja jūs jau vēlaties izšūt kaut kādus lielākus dizainus, tad, piemēram, šis rāmis ir apmēram kaut kādi 25 reiz 15 cm. Tātad šeit jau jūs varat izšūt jau lielāku izšuvumu. Šai šujmašīnai nāk vēl lielāki rāmi, ko jūs te redzat. Man stūrītī. Tātad šai šujmašīnai ir iespējas izšūt diezgan lielus izšuvumus. Tikām skaidrībā par šujmašīnām. Tagad nākamais. Būs nepieciešami speciāli izšūšanas diegi. Šeit man ir tāda kaudzīte jau, ko es jums varu parādīt, kas ir speciālie izšūšanas diegi. Par diegiem man ir meistarklase, kuras iepazīstina tuvāk tieši ar izšūšanas diegiem. Ko es vēlos pieminēt? Tātad izšūšanas diegi ir daudz savādāki nekā šūšanas diegi. Tie ir daudz slidenāki, jo šujmašīnai ir liels ātrums izšujot, piemēram, šai ir 1000 apgriezienu minūtē, rūpnieciskajām mašīnām ir vēl lielāki ātrumi, un ir nepieciešams, lai šis te diegs ļoti labi slīdētu cauri, nepiņķerētos un veidotos ļoti labs izšuvums. Vēl viena tāda maza nianse, kas ir izšūšanā, runājot par izšūšanas diegiem, uz apakšējo spolīti mēs uztinam speciālu izšūšanas diegu. Šis te diegs ir nedaudz smalkāks nekā tas, kas ir augšējais diegs, kas ir izšūšanas diegs. Tātad tos arī varam nopirkt dažādos iepakojumos, lielus, mazus, un tātad rēķinieties, ka ir arī vēl speciālie diegi apakšējai diegu spolītei. Ir tādas izšūšanas tehnikas un izšuvumi, kuri no abām pusēm izskatās pilnīgi vienādi. Tādā gadījumā mēs šo te izšūšanas diegu uztinam arī uz apakšējo spolīti, un tātad jums būs nepieciešamas ļoti daudz apakšējās spolītes. Ar izšūšanas diegiem vēl viss nebeidzas. Lai mēs varētu izšūt, mums ir nepieciešami stabilizatori. Šeit, piemēram, man ir klasiskais papīra izšūšanas stabilizators. Šos te stabilizatorus mēs izmantojam izšūšanām, lai izšuvums netiktu savilkts, lai tas izskatītos glīti. Stabilizators izmanto gan kā apakšējo stabilizators, gan kā augšējo stabilizators. Tas viss ir atkarīgs no tā, ko jūs izšujat, kāda ir izšūšanas tehnika un tā tālāk. Par stabilizatoriem arī man ir meistarklase. Tātad rēķinamies ar to, ka mums vēl ir jānopērk izšūšanas stabilizatori.
Parasti izšūšanā izmanto arī speciālās adatas, bet ir reizes, kad izmanto arī standarta adatas. Turpinām. Tātad varam jau lēnām pāriet pie izšūšanas. Kas mums būs nepieciešams? Mums būs nepieciešams izšūšanas dizains. Kaut kādi izšūšanas dizaini jau ir arī ievietoti mašīnā. Mašīnās arī parasti ir burti, kurus mēs varam izšūt. Tas ir pat arī ļoti vienkāršās mašīnās ir šie te burti, kurus var izšūt. Bet, protams, jūs vēlēsieties ne tikai izmantot mašīnas failus, jūs vēlēsieties kaut ko vēl. Nu, un šādu veidu failus mēs varam nopirkt arī, piemēram, dažādos internetu veikalos, kur šie te faili pārdodās. Bet, lai jūs viņus varētu nopirkt, jums ir nepieciešams dators, kur jūs šos failus varat glabāt. Tātad izšūšanas failus mēs varam nopirkt ļoti daudz un dažādos internetu veikalos. Šie te faili tiek nolādēti jūsu datorā, un pēc tam jūs no šī te datora šos failus pārnesat uz šujmašīnu. Kā to var izdarīt? To var izdarīt atsevišķām mašīnām, piemēram, pataisno no datora ar vadu. Lielākoties cilvēki vienkārši nopērk fleškas, un ar šīm te fleškām šos te dizainus ieliek mašīnā. Tātad, kas vēl ir nepieciešams? Dators un fleška. Līdz šim es runāju par to, ka mēs ieliekam mašīnā gatavo dizainu. Bet, ja jūs nevēlēsieties izšūt tikai gatavos dizainus, jums vēl būs nepieciešama izšūšanas programmatūra, kurā jūs varēsiet likt, piemēram, kopā dizainu ar burtiem, kur jūs varēsiet šo te dizainu noskatīties, kā tas izšuj, jo ne visās mašīnās mēs redzam izšūšanas kārtību, jo izšuvums tiek izšūts pa etapiem, un dažkārt mašīnās, piemēram, neredz ne krāsas, neredz varbūt tieši to procesu, kā viņš pa etapiem tiek sadalīts, un tad ir nepieciešama programmatūra. Ir, piemēram, šujmašīnas un ražotāji, kas šo te programmatūru piedāvā jau komplektā. Nu, varbūt, ka jūs šeit nevarēsiet šajās programmās uztaisīt dizainus paši savus, bet jūs vismaz varēsiet redzēt, kā dizains tiks izšūt, jūs varēsiet viņu piekuriģēt, pagriezt, kā jums ir nepieciešams, ja, piemēram, mašīna to nedarīs. Bet, ja jūs vēlēsieties taisīt jau savus dizainus, tad jums būs nepieciešama izšūšanas programmatūra. Nu, tātad šis viss, ko es jums pastāstīju, ir nepieciešams, lai jūs varētu sākt izšūt. Es ceru, ka es jūs ieintriģēju un dodaties uz veikaliem noskatīt savu izšūšanas mašīnu.